Re, viss ēters ir te! Un 58 minūtes ziemeļ Kurzemē un daudzviet Vidzemē. Šorīt gaisa temperatūra ir pazeminājusies zem nulles līdz mīnus 3 grādiem. Pārējā valstī gan temperatūra pozitīva, bet vienalga tā kā debesis naktī ir skaidrojušās. Ceļi daudzviet ir slideni, virsmas ir atzisušas. Nokrišņu Latvijā nav, bet migla daudzviet Kurzemē valsts centrālajā daļā arī Rīgas apkārtnē. Un kā redzams, Latvijas valsts ceļi informē, ka Ventspils pusē un daudzviet arī Zemgalē, Vidzemē un Latgalē ceļi ir slideni. Par laiku dienas gaitā tad no rietumiem tuvosies kārtējā lietus zona, kas Vidzemē un Latgales ziemeļdaļā būs arī atkal, jeb sasalstošas lietus. Tur temperatūra saglabāsies ap nulli, ceļi būs slideni visas dienas gaitā, bet citviet Latvijā atkal ieplūdīs siltāks gaiss. Kurzemē, Zemgalē un Rīgas apkārtnē temperatūra sasniegs 5 līdz 7 grādus, arī Latgalē un Sēlijā 4-5 grādi, bet, kā jau teicu, Vidzemē vēsāks, Alūksnes pusē temperatūra šodien nepārkāps 0 grādu. Atzīmi. Rīgā arī no dienas vidus sāks līt pēcpusdienas un gaisa temperatūra pakāpeniski kāps uz augšu, sasniedzot vakarpusē 7 grādus. Un nākamajā naktī visā Latvijā atkal kļūs siltāks. Gaisa temperatūra līdz pat 7-8 Kurzemes dienvidos 9 grādiem, bet pret rītu temperatūra jau arī sāks atkal pazemināties. Un brāzmains vējš nākamajā naktī piekrastē brāzmas sasniegs 20 metrus sekundē, tādas vēl saglabāsies Rīgas līča piekrastē Vidzemē arī rīt no rīta. Un gaisa temperatūra rīt plus 1 plus 6 grādi, arī brīžiem lietus pēcpusdienā un vakarpusē arī slapšs sniegs. Un no trešdienas tad temperatūra lēni sāks pazemināties un svārstīsies pārsvarā ap nulli. Nokrišņi sniegs, slapšnieks, piekrastē arī lietus, bet nedēļas otrajā pusē temperatūras kritums straujāks, piektdienas rīts jau pat ar krietnu salu, mīnus 15 grādu valsts.